Re, viss ēters ir te! Gandrīz 200 kultūra vietu visā Latvijā un no tām vairāk kā 50 Rīgā. Tik plaši bija starptautiskās akcijas Eiropas muzeja nakts piedāvājums. Par skatītāju visiekārojamāko kultūrvēsturisko pieminekļu kļuvis Rīgas pils, kur pie Latvijas valsts prezidenta oficiālās rezidences stiepās visgarākā rinda. Kāpēc jūs izvēlējāties tieši dienas vidū sākt jau ar pili? Tāpēc, ka tas ir pats galvenais, ko mēs gribējām apskatīties. Jā, nekad nedrīkst tur ienākt citu reizi, un divas gadus nevar ienākt. Man patika apskatīties zāles, arhitektūru. Pēc satikšanas, diemžēl, arhitektūra daudz kas aizgāja bojā. Apmeklētājiem par pārsteigumu ekskursijā Rīgas pilī pievienojās pats Latvijas valsts prezidents Egils Levits. Čau, meitenīte. Patīk pilī? Jā. Es esmu no vienas puses ļoti priecīgs, ka tik liela interese. No otras puses, protams, cilvēkiem jāstāv rindā kādu laicīgi, kamēr lai šeit nonāk. Bet pils ir viena no vecākām ēkām Latvijā, Rīgā un, protams, visi grib to apskatīt. Visus gadus ir vēlme bijis šeit nokļūt. Tās rindas nobiedē. Braucam agrāk, visu apskatīt. Mēs esam regulāri muzeja nakts apmeklētājiem. Mēs no Cēsīm esam. Ja man patīk viss tā kopā būšana. Tas ne jau tās naudas dēļ. Skatītājiem iespēja aplūkot Rīgas pils reprezentācijas zāles, kā arī pirmo reizi iespēja ielūkoties diplomātisko dāvanu istabās. Pieņemts mūsdienās dāvināt? Es dāvinu kādreiz Latvijas tādas mākslas, nu, piemēram, kaut kādu stikla priekšmetu prezidentam Makronam un viņa kundzei. Mēs uzdāvinājām ērinpreisa divriteņus. Ļoti, ļoti dažādas dāvanas ir, bet nu, pamatā nacionāli priekšmeti. Turpat pils laukuma pretējā pusē stiepās otra rinda uz Latvijas Bankas interaktīvo ekspozīciju un laimes monētas kaltuvu. Muzeju dienā mēs esam atvēruši savas durvis, lai iepazīstinātu cilvēkus gan ar šo naudas mākslu, gan arī ar ekonomikas dažādām zināšanām un jaunumiem. Tas ir mūsu globus, viens no interesantākajiem eksponātiem vispār starp Eiropas naudas muzejiem. Laime tagad būs! 100 gadus. Jā, jā. Daudzas ģimenes ar mazākiem bērniem visvairāk vēlējās apskatīt dabas muzeju, kur iespējams aplūkot arī visjaunāko ekspozīciju Latvijas zīdītāji. Īpaši pēc pandēmijas, kad ir iespēja beidzot iziet ārā. Par godu mazajiem līdzgājējiem, tad šeit ir tāds diezgan plašs un interesants piedāvājums. Kurš ir vislielākais Latvijā? Ekspozīciju esam atklājuši pavisam nesen. Tajā ir apskatāmas visas Latvijas zīdītāju sugas. Tā ir skaitā pirmo reizi muzeja vēsturē skatāms arī zeltainais šakāls, kas ir jauna suga Latvijai. Arī farmācijas muzejs Vecrīgā kļūs par vienu no vilinošākajām vietām ar noslēpumainu ārstniecisko augu aburto dārzu, zāļu tējā un solot pat sastapšanos ar alķīmiķi. Mums ir fantastisks aptiekas dārzs. Senos laikos tāda bija pie visām lielajām aptiekām. Un pagājušajā gadā rudenī mums jau ir iestādīti aptuveni 100 ārstniecības augi. Veselā miesā, lai vesels gars. Muzeju jūs gaida Rīgdienā. Aneta Lesīte un Artjoms Kočarjāns, Latvijas televīzija.